Re, viss ēters ir te! Aizvien biežāk pašvaldībām rodas grūtības rast atbilstīgu vietu jaunām kapsētām vai paplašināt esošās. Jelgavas domnieki lēmuši, ka situāciju varētu atrisināt krematorijas izbūve, pret ko daļa jelgavnieku kategoriski iebilst. Latvijā ir attīstīta kapu kultūra, tāpēc mūžībā aizgājušie tiek guldīti zemes klēpī un tikai aptuveni 20% tiek kremēti. Tas gan rada problēmas pašvaldībām, jo kapsētas aizvien ir jāpaplašina un zemes tam vairs īsti nav. Problēmas ar kapsētu paplašināšanu visbiežāk ir pie jūras pašvaldībās, tomēr arī Jelgavā atrast atbilstošu vietu esot visai problemātiski. Gandrīz visas 9 pilsētas kapsētas jau slēgtas vai daļai slēgtas. Darbojušās šobrīd ir viena meža kapu un iezīmēta pilsētas attīstības visos plānos Zālītes ielas. Savukārt visas pārējās ir vai nu slēgtas vai daļai slēgtas. Tādējādi nodrošināt vietu zemesklēpī jelgavniekiem varēšot tikai turpmākos 10 līdz 15 gadus. Risinājums šai problēmai esot krematorija izbūve, kas mēģināt jau vairāk kārt. Tomēr uzņēmēji pirms līguma slēgšanas atteikušies. Par tā lieta, ka uz visu valsti šobrīd tikai divas darbojošās ir. Skaidrs, ka arī viņiem konkurentu jaunu nevajag, bet ne jau pašvaldība pati veido. Vienkārši no uzņēmējiem bija pieteikums. Tagad Jelgavas pievārtē 15 tūkstoši kvadrātmetru liela pašvaldībai piedroša zeme, apbūves tiesību izsolē nodot SIA krematoriju apvienību rīcībā. Noslēgts esot arī līgums. Jelgavnieku viedokļi par krematoriju būvniecību gan ir ļoti dažādi. Jā, man pirmo reizi ar draudzenīti bija tāds sastapums, kad viņu kremēja. Man tā bija bišķi jocīgi, bet pēc tam pieņēmu. Jā. Kā jums šķiet, vajag Jelgavā krematoriju? Jā. Man tas ir galīgi nepieņemami. Nu, galīgi! Un otrkārt, es esmu katolieta kristīgā, ja? Baznīca var neatbalst. Viņa aizliegt nevar it kā. Bet atbalstīt, viņi teica, nekādā gadījumā. No zemes tu esi nācis, un pa zemi tev ir jāpaliek. Netālu no iecerētās krematoriju vietas esošā veikala saimniece teica, ka apkārtējo privātmā iedzīvotāji šoruden vākuši arī parakstus pret krematoriju izveidi. Kā liecina statistikas dati, visā Latvijā pēdējā gaitā gadā tiek izvadīti gandrīz 29 tūkstoši aizgājēju, no kuriem kremēt vien vairāki tūkstoši. Viens no lielākajiem apbedīšanas pakalpojumu sniedzējiem Zemgalē gan teica, ka pēdējā laikā tendences mainoties. Pirmkārt, samazinās vieta kapos, jaunus kapus pilsēta regulāri ierīko, bet viņi ļoti ātri piepildās. Tagad arī cilvēki daudz vairāk izvēlās krematorijas pakalpojumus, iemetlus tā īpaši neskaidro, ja? Un arī apglabāti vien vienkāršāk. Pašreiz Latvijā darbojas divas krematorijas Rīgā un Valmierā, kas skaidroja Rīgas krematoriju pārstāvju. Pašlaik krematorijā netiekot izmantota visa iespējamā jauda, bet sazināties ar Valmieras krematoriju neizdevās. Paredzēts, ka krematorija Jelgavā tiks izbūvēta līdz 2023. gada beigām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.